Dvējoļus labāk ir, ja tos lasa mākslinieki, cilvēki, kuri ir aktīri, bet ja to lasa tāds kā es, nav nemaz tik patīkami klausīties. Dzēja man nāk pilnmēnes naktīs, kā saka, nu, pilnmēnes naktīs vairāk. Jā, jā. Vienkārši skumji bija, jā, un tad tā dzēja arī nu, tāda kā spļāviens, var teikt. Nu, vienkārši kā spļāviens šeit, uz šīs te tādas malainas zemes. Tupēšanās teorija. Mēs tupam rātni savās laktās tik ilgi, cik mums tupēt liek. Par tupēšanu savos kaktos, par grozišanos maksāts tiek. Daudz tupētāji mūsu laktās. Jau līkas tās, jau taisās lūst. Var nelaimenāt mūsu kaktos, ja laktu hierarkija grūst. Cik baili nav. Neviena, bet baiļu nav neviena sejā. Ja iznāks visiem reize krist, tai masai, kas tur pašā lejā, mūs tupētājus nenosist. Mēs paspēsim vēl spārnot celties un īstā brīdī aizlidot un tupēšanai spēkus smelties un jaunas laktas iekārtot. Cik gados te jūs sākāt rakstīt? Es biju 8. klasē. Toreiz bija vēl Staļina laika. Es viedzīvoju, ka Staļins aizgāja Viņsaulē. Tad arī dzēja aprodājāt Staļinu Nē, toreiz? Es neaprodāju. Es rakstīju par uzvarētajiem purviem, ko rekskauteram bagarēja un milzu ražas vāca tikai sapņos, bet ne īstenībā. Man tur ir vēl, teiksim, par tam skaistām brīvajām vēlēšanām, kādi jauki notikumi. Nu, pēdiņās brīvajām. Pēdiņām, protams. Man ir saglabājušies tieši kapuli. Un tad es pārtraucu. Nebija jēga rakstīt, raksti, neraksti. Un kā atmodināca man tad šīs muguras tikpat līkas. Dievs joprojām tālu, domas gurdenis lampā, kāpēc lietus pa mālu. Aizpelt, izgaist, top netvarams, tautas dvēseles svētums. Sagulst ikdiena vēl un vēl milzums netaisno rētu. Vai vēl ceturtu reizi kādam pacelsies roka, pārrāt pušu un ārā vest mūs no apburta loka. Domās stīvums un mugurās tagad redzams ir līkas, daudziem atmodā sējušiem idejas pārgalvīgas. Vai vēl ceturtu reizi, vai ar mīlu vai naidu, mēs to mūžīgi vairosim mūsu atmodu skaitu. Vispār tā ir goda lieta mūsu valsts, ja kādai tautai ir izcīnījusi savu valsti, tas ir liels gods tai tautai. Uz pasaules ir 2000 tautas un tikai kādi 200 izcīnījuši savu neatkarību. Un ja mēs esam izcīnījuši to neatkarību, tas taču ir kaut kas, tas iedvesmo. Tad ir vērts uzrakstīt kaut ko. Bet kā jums liekas, nu mēs to savu neatkarību protam novērtēt? Es teikšu, ka mēs neprotam novērtēt. Neprotam. Nav mums tā patriotisma, nav mums mugura kaula. Un tādēļ tur tas terapeita stāsts ir. Tāds dzejolis ar nosaukumu. Mugurkauli vajadzīgi. Es nekā nevaru saprast, kādēļ mēs tik stipri baidamies kaut ko kritisku vai īstenībai atbilstošu runāt, kas skar austrumu kaimiņu. Kāpēc mēs baidamies? Ko viņš mums izdarīs? Viņš vairāk, kā viņš ir izdarījis, diez vai var izdarīt.
terapeita stāsts. Pie manis ir privāta prakse. Pie manis normāla taksa. Atnāk visādi šādi un tādi visvairāk gan priekšnieki, deputāti. Tie, kam pieder nauda un vara, un iznāk ar visiem ņemšanās gara. Nervu kaites un galvas sāpes, traki stresi, sviedri un slāpes, katari, gastrīdi, cirozes, šūlas, nemaz nav viegli, ir jānopulās. Kam ir beidzot skaidra ir aina, mugurās viņiem vislielākā aina. Principā amatus jānomaina. Ar tādiem ceļiem un locitavām varas mājās pārtop par mocitavām. Kad kungi pa biznesa attāliem ganās, kad kungi pret rītiem un vakariem klanās. Muguras, muguras mums jāuzmanās. Laiki un caurvēji augums lokā, mantkāras velniņi galvas mokā. Tas, ka jūs to politisko dzēju, nu arī satīrisku rakstat, tas ir aiz tā, ka jūs nīstat vai pārliek mīlat šo valsti? Es nekad gadījumā nevarētu piekrist, ka es nīstu, bet to, kas slikts, es nepieņemu, bet tas, ka ir Latvija un Latvijas neatkarīga valsts un tagad preambulu pieņem mūsu konstitūcijai, tas ir ļoti labi, to senu vajadzēja darīt. Un es brīnos par tiem gudriem deputātiem, kas šit tik ilgi to lietu nevarēja iedomāties. Es saprotu, ka deputātam jābūt tādu vērienu, ka viņš to spēles laukumu kapitāli pārskata. Visu redz, kas tur notiek, te laukumā. Bet nevis vienkārši mazu fragmentiņu paņem, iekapsulējas, ierēdnis, viņam savi likumi, kas pie kaimiņa notiek, nekā nezin. Nu, tā tak nevar būt. Apaļās sējās, vīt apaļīgs seklums, atmodas līčos pelt bezkrāsas duļķis, aizbrien par ūdeni, ūdeni meklēt, taisnīgi piekraptā tīrumu muļķē. Es teiktu tā, ka Latvija ir tik liela, ka viņa ieliest kārtību vajag tikai labu gribu. Labu sadarbību ar ziemeļkaimiņiem, igauniem, ar lietuviešiem, ar poliem, arī ar austrumkaimiņiem, ja viņi gribēs labu sadarbību. Un Latvija būs kārtība. Mēs neesam tik milzīgi lieli, ka mūs nevar paredzēt. Mēs viens otru pazīstam ļoti labi. Un nevajag nemaz daudz laika, lai viens pa otru visu, ko zināt visos sīkumos. Var to izdarīt. Tā labi gribētu, tā nauda atrastus. Bet ja viņa palaista pa vējiem, mies nav. Un te var nosaukt visas bankas pēc kārtas, kuras banka teikšas. Pieminēt te Liepājas metalurgu, vēl visādas vainas, kur Eiropas tiesa piespriežusi maksāt nepako. Tādas lietas. Nauda ir. Viņi jāprot liederīgi. Izmantot, viņi jāprot glabāt, viņi jāprot sargāt, viņi nedrīkst dot kaut kādiem šādiem un tādiem, kuri izputina. Kabanovs, ka viņam pārmeta tur to, ko viņš tur bijis, par dziesmu svētkiem izrunājies. Tad viņš teica, ka viņš ir uzrakstījis pamfletu vai ko viņš tur bija uzrakstījis. Man ar te ir ļoti tāds iznīcinošs teksts mūsu sabiedrībai. Aicinājums mūsdienu ļaudīm. Pārtapsim mežoņus, kāpsim kokos, iziesim lielceļus, šausim, dursim un kausim, spridzināsim un dedzināsim, vairāk melosim, kropļosim valodu, zaksim, laupīsim, sagrausim cietumus, lepni dzīvosim usnēs un pienenēs, seksa klubos un tālos braucienos, izvarosim, audzēsim bizēs un magones, piespļausim akas, gāzēsim stabus un turnis, vēlēsim aroda kaupus, lemsim likmus saimas namā,
neatkarīgi no tā, kā tur strīdās, kā tur dala vai kā tur nedala. Es Latviju mīlēšu un mīlēšu un palikšu Latvijai uzticīgs, lai tu dara, kā grib vai kā negrib. Pirmajā, otrajā, trešajā gadā, kad es atgāju pensiju, man bija 30 latu. Es nobijos, es vispār, kā es tagad varēšu 30 latiem, un tās cenas, un kādas cenas. Es uzreiz ķeros pie zemes plečīša, ņemu laustu, meklēju dakšas, meklēju visus pārējus rīkus, un kartupeļu iekšā, uzslēju to plēju siltumisu, gurķi iekšā, tomati iekšā, man jau bija savādāk. Ja labi grib, tad var. Vara ir, vīri seš, varas krēslus. Ir pat tā, ka krēslu dažreiz trūkst. Drosmi vajag, lai tā jau sēstos, jo zem kājām nebūšana dūks. Viņam tomēr sanāk kaut kā kliekšus, savus tiešos pienākumus veikt. Kamēr Rīga nepasacīs priekšā, kamēr balvi vēlreiz nepateiks. Uzskriet kapņu galā īsa brīdī, veikli zēni, pratuši un prot, kāpēc nenositās lejup krītot, nav pat vajadzības izskaidrot. Kad nāk jaunas vēlēšanas, sākās kumēdiņu spēlēšanos, reklāmas ar melu šalti, velni mazgati tiek balti. Vēlēšanu lapsenes atkal laižas spietā, solījumu medunes atkal caurā sietā. Tā jūs, Baulēnēc, esat dzimis jaudis šeit? Nē, dzimis Sibirijā, es esmu dzimis Sibirijā, kā saka. Mūs deportēja vecākus 49. Gadā, un mēs visi trīs brāļi piedzimām Sibirijā. Vot šeit manā dzimšanas aplīcība, kur Sibirijā dzimis, kā saka, varat apskatīt. Šeit vot, mēs visi ģimene tēvs un trīs brāļi, es jaunākais šitā ar šito, šitā no kreisās. Atbraucam 57. Gadā, atbraucam. Man bija turēs Sibirijā, man bija 2,5 gadi, kad braucam projām no Sibirijas. Pērnības atmiņums ir tādās, ka saka, mēs trīs brāļi sēžam pie galda un šķīvos izvērītas nātres ūdenī savērītas, nu kā saka, un ēdam. Un tādās, kā saka, atmiņas. Mūs izveda no mājām ļauna vara, kā ozolus ar sakna vētra rauj. Tas bija 49. Pēc kara, marta mēnesī, kad pavasaris zemi skauj. Tik lēste, kas nu tukšu māju jumtiem raut, smilkst vientuļš sunis sētas malā. Ak likteni, kā varētu ļaut, vai kādais mūsu ciešanas mūsu galā. Kad Staļins nomira, tad visus, nu, kā saka, deva brīvlēšanas, to, nu, kā saka, atlaida rakstu brīvlēšanas un laida visus mājas. Kā jūs ar to dzeju iesākāt? Ar dzeju man jau, nu kā saka, es iesāku jau pirmu dzejulīti kaut kur 6 gadus, vai pirmo pantiņu uzrakstīju. Nu kā saka, tas laikam iedzimts jau, vecmāte rakstīja, kā saka. Tā politiskā dzeja, kā tā nāk, arī pilmēnesi naktīs, vai vēlēšam pilmēnesi? Nē, nu kā tā, nu es noskatīšu par reklāmā vēl dzejulīti, jā. Ir reklāmas sen apnikušas. Kā tādās uzbaidzīgās mušas, jo sen ir zināms tev un man, ka tukša muca tālu skan. Nu šitāda veida notika, kā saka tādas, tāda tipa. Tās jau tagad tāds čistuškas pantmērā. Jā. Tas no Sibīrijas nācis. Un vēl noskatīšu, kad nauda mainījās, daudzi toreiz no Latvijas rubļiem uz latiem, un daudziem pazuda iekrājumi. Cilvēki daudz bija sakrāts un viss pazuda. Un man ir dzējulīts par to. Aibārdainā inflācija, visā mūža sviedrusrijā, pazuda viss tā kā mārkā, pietruks naudas gultīs zārkā. Guļava ruksis ar šņukuru, sagrauj Latvijas cukuru, jo viņam ir trekni gadi, pārēdīs pats un arī radi. Mani tik daudz neuztrauc melnie starķi, ka uztrauc, ka iznīkst latvieši, ka iznīkst. Nu, arī par šito tēmu. Vai redzat, kā mūsu nācija rūs, un neģeriem sākt aug biezā kāda,
kādreiz viņu šeit pa pilnam būs, un reti būs redzama latvieša seja kāda. Mums jau tā ķīniešiem draud. Nu visādi, jā, nu, bet neģer arī jau būs, kā saka, visi. Ka esmu zaglis, nav rakstīts man pasē, to varat jūs zīlēt tik kafijās tasē. Neviens nevar pieķert mani pie rokas, jo zakšana labi man sokas. Un amatos labos es vienmēr lienu, kur brīvi var zakt nakti un dienu, jo augstākas lienu jau vairāk var zakt, un nekad nevajag cietumā smakt. Es stingru morāli sludinu, un citus nezakt mudinu, jo zinu, ka visi reizē sāk zakt, tad visi resursi strauji sāks plakt. Un ja man neizdotas nozakt, es vispār neguļu tonakt, un domāju, kā kļūdu labot, ātrāk kāru to savā kabatā dabūt. Un ja kādreiz valdībā tikšu, tad miljonus zakšu un ārzemju bankās likšu. Mums jau arī tur apkārt, kur tēva mājām Silamalā, bija daudzas mājas, kādas 15 mājas un vairs tik māju vietās. Nu reti kas palicis, kā saka. Veci izmirstu un jauni aizbrauc projām. Jums ir kaut kāda vīzija, kā tā Latvija savu simtgadu izskatīsies? Nu, ja tā turpināsies, tad ļoti, ļoti bēdīgs skats uz šito visu. Ja nekas nemainīsies, tā politika. Kas tur būtu jādara? Ko mēs ne tā daram? Vairāk jāatbalsta tautu, jāatbalsta. Vairāk vienkāršu tautu jāatbalsta, kā saka. Vairāk. Kā te dzīvo apkārt? Kā saka, cik es zinu, kādiem cilvēkiem 20, viņi pensijās ir nopelnījuši 58 latus, kā saka. Nu, ka pēc šitā jaunā aprēķina. Nu, kā cilvēks var iztikt, kā saka. Jaunieks var aizbraukt projām no vecī, ko te vecīm vairs, kā saka. Morāles dvielis. Man nepatīk zagļi lieli, kuri valstī miljonus zog. Ties laukās ar morāles dvieli, bet tauta nabadzībā smog. Man nepatīk augsti meli, tā lielkungi melot prot. Tie aizvāksies visi uz elli, tad varēsim padzīvot. Man nepatīk lieli skauģi, tie skaudības tīklu sauš. Bet paši kā mazi knauķi, pliekanas idejas pauš. Man nepatīk melnā krāsa, jo tā uz tumsu sauc. Bet baltā kā mīļa māsa, ved mūžībā baltā, kur laimēs daudz. Nu jā, labi, šo te. Tā. Es spļauju acīs, jo melojam mēs visur un visa aktieris es. Melojam mātei, bērniem un sev. Cērmes uz taukainās čūlainās miesas. Mūs nošaut par mas un mocīt nav jēgas, jo sūdos mēs pielūdzam savas resnākās bēdas. Mūsu iekšas uz āru jāizgriež un jāgriež, lai aknas var knābat badainās vārnas. Mūsu smadzenes labi būt atēju tārpiem acu tukšajos dobumus ierauties čūskai. Mēs gribam, kā cūku, dzenam caur zārnu, spiežam uz āru un atkal ar mēli nolaizot purnu. Es iedzeru žulti, jo visi mēs maitas. Man vēmiens nāk dzirdot, ka te tikai aitas. Kā jūs sākat rakstīt tādu politisko dzēju? Tas jau bija padomju laiks, un padomju laikā, protams, sātēja viss, kas līdzās un apkārt, un ko redzēju. Gan rakstīju pat tajā laikā uz Maskavu Pravdai un Zvestijai, un mēģināju kaut kādā veidā par visām tām nebūšanām izteikties gan ar dzējā, gan arī miniatūras. Un, nu, bet, protams, tad bija sava veidā cenzūra un daudz, kur arī netika nopublicēts un tā ir sakrājies. Un kad atmodas laiks, jau, tad jau pats par sevi, tad viss tas nāca no sirds un atraisījās kā pavasarī. Kā visi vārti vaļā un visi ledi kūst un tā. Bet pēc tam atkal bija vilšanās un tad, protams, atkal skumji. Un šajos laikos es vairāk tā īsti tādi, varētu teikt, tā, vai nu filosofiska dzējā, vai nu pārdomu dzējā. Jo vienkārši nav jēgas cīnīties ar to, tas ir ar to vēju, ja, kas pūš ir, ka vienkārši jāļaujas, jāizmanto tās iespējas, ko tās traume dot. Un šobrīd arī tā cenšos arī dzīvot un tā arī rakstīt un skatīties uz to dzīvi. Jo citādi tas ir bezjēdzīgi, kā saka, nomocīt vienkārši sevi un vilties un pēc tam atkal
un tādā garā. Tie politiķi un tāpat varas vīri arī, viņi jau neņem galvā daudz, ja, tas ir var lūdzu, kā naktstauriņš, ja, viņš logas stiklā, re, kur vakar arī vēl pēdējais naktstauriņš, viņš daudzās tajā logas stiklā, nu un kas ir, nu, protams, tas ir lūdzu daudzies, sities cauri ir, nu, viss atļauts, viss, un tāpēc tā ietekme, tāpat dzējā, un tas, ka jā, te protestē vai kas ir, nu, tā ir viena pupu mizas godīgi sakot, ja, un tāpēc jāpadomā pašam, vai ir jēga, kas ir kažkīs, jo vispār atmoda, un tas pats sevi procesi, tie bija dabiski procesi, ja, tas kā pavasaris, nu, nevar notikt tagad mākslīgi radīt, iziesim ielās, ja, demonstrācijās un tam līdzīgi, nu, bet tas neko nedos, nu, tāpat pensionāri sanāca skolotāji vai vēl kas. Tiem ir jābūt dabiskiem apstākļiem. Un ja viņi nav, viņi noteiktos laikas prīžos, tas ābols, rekur. Viņš tagad rudens pienācis, viņš nokrīt, rekur karā zemē, un nokritis, un viņš dod sēklas un notiek attīstība tālāk uz nākošu gadu. Nu, viņu nevar, ja viņu zaļu paņems, nu, nekas nebūs. Ne, jēgas no tā absolūti nekādas ir. Tā ir bezjēdzīga cīņa. Tāpat ir naktstauriņa sišanās tajā logā rūtī. Nu. Ko raudi? Žagoties beidzis, pūli aiz atslēgas beidzis. Sakēršu pakāršu buntaunieks tāds. Pašam man bimbas un bailes māc. Kur tu tāds pieklīdis netīrs un spirgts, par latiem santīmos pārdots un pirkts? Žēl tevi man pamest, tak apžēlo mani. Nu kā, lai es atstāju, ak šie sērīgie zvani. Tā labi, tā brangi dzīvojam abi un še tev visus sajauc nelūgtie gadi. Acis man asaro, atļau vēl vienu, izdzeršu glāzi un aprakšu dienu. Ir tas pats teiciens, ka jā, es mīlu varbūt šo zemi, šo Latviju un šie tiešām dabā un tie pelēki akmeņi un tie viss apkārt, kas notiek. Tiešām es viņu mīlu kopš bērnības, es citādi nevaru, tāpēc es esmu šeit. Es vienkārši neesmu devies nekur pasaulē, lai gan bija dažādas iespējas un izdevības, jā, es esmu šeit. Un, protams, es ieaudzis un šeit pat es arī palikšu, bet valsts kā tāda, kā pārvaldi saimnieko šo zemi, tu, nu, re, kur jau te cīnās arī, jā, katrs jau cīnās, kā var un kā to dara, bet kā valsti, ne, nu, viss ir atkarīgs mūsos pašos. Es uzskatu tā, jāsakārto man pašam sevi. Man jāsakārto apkārt ap mani, tā ir mana ģimene un tam līdzīgi un līdzcilvēki un tā tālāk ir. Ja, ja mēs to nedarām, nu visu nu, var gausties un plēsties un ciest un tā tālāk, nu nekas nenotiks. Vispirms jāsāk, nezinu, manā filosofija ir tāda, sāk pašam ar sevi. un tad arī kaut kam jānotiek ir. Ja ir stipri indivīdi, ja ir stipri valsti, katrs indivīds tās personības, ja, nu, tad viss ir it kā kārtībā. Bet, protams, tas ir pa vertikāli, gan augšā, gan apakšā, visur jābūt tādā līmenī. Un arī vēlēšanas, tomēr tā iespēja ir, ja? Bet mums atkārtojas. Kārtēja reizi kaut kāds parādās politikā, jauna parādība, fenomens, atkal viņš, ja? Vai viņš apgriežās no otras puses, ienāk iekšā, kā? Un atkal mēs atkal tur balsojam, atkal vēlēšanas notika, un atkal mēs lamājam citu, ja? Nu, viss kā aburtā loks, ja, nu, vienkārši tā, bet ja būs godīga, godprātīga, godīga, stipra un patiesa rīcība, nekas taču nevarētu būt, bet diemžēl mums tā ir, nu, kādi mēs paši tā tur augšā, viss ir kā spoguļa efekts. Laiks sastindzis koka, laiks sastindzis Rīga, laiks sastindzis joka un laiks sastindzis spoka. Laiks sverams un berams, laiks mērams un kerams, laiks mirkli tverams, laiks neatsverams. Laiks gredzenā skūpstot, laiks zārka pūstot, laiks sniegam kūstot un laiks upei plūstot, laiks vēsturi savērt, laiks karaļus izgērt, laiks aitiņas cērp un laiks gudrību vērt. Laiks kaujams un aujams, laiks spļaujams un bļaujams, laiks mūžībā skaujams, laiks svētlaimei ļaujams. Laiks ieskrējis somā, laiks ieskrējis Romā, laiks ieskrējis lomā uz skatuves un sastindzis domā. Šajos laikos uzrakstīt kādu, nu, Latvijas slavinošu dzejoli, tas būtu modē un stilīgi? Tas var būt smieklīgi, varētu likties tā. Ja mēs redzam to realitāti, to īstenību, ja, un kaut ko uzrakstīt un tagad slavināt kaut ko, ja, nu, tik tiešām tad var, nu vienkārši smieklīgi, to arī sapratīs arī tas, kurš daudz vienkārši neiedzinās tajos procesos. Jo īstenība ir tāda, kāda īstenība, ja, un tagad rakstīt, piemēram, rudenī, rakstīt par to, ka pavasaris tagad, ja, nu, protams, var mānīt, var sevi, var visādi, nu, rekur vējuš un saulītē, var visādi uzburt to visu, ja. Bet tas tā nav, ja. Un tā kā līdz ar to, nu, var pasmieties, nu, protams, arī pasmieties, tas arī vismaz veselīgi tādā ziņā, ja.
Nu, bet vismaz priecāties mums ir par ko? Protams, ka priecāties. Priecāties par to, kas ir rekuši akmeņi, šis skaistums visapkārt, tās lapas čaukstošais, jā? Šis vējš un mākoņi un debesis, nu, kur vēl? Un baudīt to, kas ir ogas mežos. Vēl var arī sēnes pēdējās salasīt, jā? Un priecāties. Un sava valsts. Protams, un ne, nu, sava valsts, jā. Par to ir vienmēr ir jābūt ir. Un galu galā ir jāliek rokās sirds un visu, vai es arī esmu izdarījis visu un pirms es kaut kur prasu un tādā veidā un kādu kritizēju vai kas ir. Pirmkārt, es vēlreiz saku, ja, ka tomēr no pašam no sevis jāsaka. Ik rītu, ik dienu es ceļos un mirstu un atkal maizes drupačās birstu. Ik stundu, ik mirkli es krītu un eju un atkal pret vēju ar seju. Ik gadu, ik simtu es nāku un prasu un atkal es esmu parasu. Ik vārdu, ik domu es pasaku priekšā un atkal mani bārš iekšā. Ik mūžu, ik laikus es esmu un būšu un atkal kādam sajaukšu dūšu.